Labvakar, Latvijā! Labvakar, Kuldīga! Labvakar, visi mīļie draugi, cilvēki! Kuldīga, kas allaži lepojasies ar plašiem, radošiem un cilvēki iecienītiem pasākumiem, ir pieklusus un tās skaistumu brauc baudīt daudz mazāk cilvēku. Tomēr arī šai situācijā kultūras darbinieki nav nolaiduši rokas un domājuši, kā cilvēkiem dāvāt prieku. Tā radusies ideja par tiešraides koncertiem, kuri tiktu translēti Kuldīgas pašvaldības YouTube kanālā un Facebook kontā, un kuros parādīt gan mazpilsētas šārmu, gan iesaistīt Kuldīgas mūziķus, kuriem šis ir dīkstāvis laiks. Šī ir iespēja arī tā kā atgādināt, ka viņu klausītāji un skatītāji viņus gaida atpakaļ un labprāt ar viņiem tiktos kaut virtuālajā vidē. Tas veicina to kopības sajūtu, kuru mums nav iespējams gūt, nekādi citādi satiekoties. Kopumā paredzēti 6 koncerti, ciklam dots vienots nosaukums – Kuldīgas vecpilsētas koncerta zāle. Katrs no tiem notiks citā vietā, kas raksturīgi Kuldīgai. Pirmais no koncertiem jau aizvadīts, tajā muzicēja grupa Montana, kas sev raksturīgā jautrā noskaņā izpildīja zināmus popmūzikas darbus. Mēģinājām to raksturiņu dabūt ārā, lai būtu interesantāk pašiem, lai nebūtu tā gluži vienmuļi un var kaut ko arī pateikt ar tām dziesmām. Vasara, dunduri, kaijas. Jūras. Grupu pirms 4 gadiem kopā sasaudzis bijušais grupas RAP mūziķis uzņēmējs Artis Rozītis. Pirmais koncerts notika vietā, kur pirms ārkārtējās situācijas darbojās viņa bārs klubs Stenders. Šī ir vēsturiska ēka, tā celta 18. Gadsimtā un bijusi labības noliktava. Idejas, kas ir gaužam atbalstām, jo īpaši šajos laikos, kad ir tā kultūra un mūzika un ballītes un izklaidi ir apslāpēts, tad šis ir kā iespēja cilvēkam vismaz pie datora, telefona vai zilā ekrāna izbaudīt kaut kādu klātesamību tam visam. Nākamajos tiešraides koncertos muzicēja Kuldīgas kultūras centra kapela Lēnām pār tiltu, arī ģitārists Aivars Konutis. Latvijas neatkarības atjaunošanas dienā koncerta groži būs nodoti Kuldīgas trio un mūzikas skolas pedagogu rokās. Agnese Čīče un Zigurds Turs kopā ar mazajiem solistiem muzicēs Māmiņu dienā, bet koncerta cikls noslēgsies 15. Maijā ar grupas Rumbas kvartets uzstāšanos. Koncerts organizē Kuldīgas novada pašvaldības sadarbībā ar Kuldīgas aktīvās atpūtas centru. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.